Mēs beidzot esam Liepājā, un Liepājā esam pie seno apavu meistaras Gunas. Čau! Cik stilīgi! Lūdzu! Šis ir izmēģinājums uz ārējušiem aizbraucu. Tas ir puišu. Meitenes, man liekas, arī tajā laikā varējuši tāds te vilkt. Reku te arī visas mazās māliņas ir nostrādātas. Jā, es tieši skatos. Un kā tev liekas, kāpēc? No. Smukumam? No. Nē, funkcijai. Jo redz, viņi ar to diedziņu, ka ir nošūts, viņi tik ļoti nestaipās tā mala. Ko tu dari ikdienā? Kas ir tava pamatnodarbošanās? Nodarbošanās ir zīmēju arhitektiem arhitektūras projektus. Mājām? Mājas, jā. Mājas dzīvoklis, dažādas Mājas dzīvokļi. Kā tu esi no darbošanās ar arhitektiem nonākusi līdz šai nodarbei? 13 gadu vecumā man bija skaidrs, ka es gribu mācīties strādāt ar ādu. Un, tā kā es esmu dzimusi augusi Rudubāržos, tuvākā vieta, kur to varēja darīt, bija Liepāja. Liepājas Lietišķās mākslas koledža. Iemācījos strādāt ar ādu to, ko mums mācīja skolā, un iestājos Mākslas akadēmijā stikla mākslas nodaļā. Jo turpinājums tālāk ar ādu mācīties strādāt nav Latvijā tādas mācību iestādes. Tu veido senos apavus, nevis apavus, ko mēs tagad varētu vilkt kājās un jautri cilpot uz Liepājas jūru. Nē, diez vai šādos. Kāpēc seni apavi? Tas ir arī saistīts ar interesi, kā pirmsākumā rodas lietas. Un man laimīgā kārtā dzīves ceļi saveda kopā ar cēsu pilsdrupu ekspertu Gundaru Kalniņu, kurš mani mudināja. Guna, tu parādi, tu zini daudz, un būtu forši, ja tu varētu taisīt apavu. Kurpē ir, lai taptu, ir sākumā vajadzīgs cilvēka pēda, nomērīt cilvēka pēdu, uzzināt izmēru un uzzināt vēl dažādas mērus, mēri dažādi tiek noņemti. Un tad piemeklē liesti. Kas ir liesta? Liesta ir šāda tā kā koka pēdiņa, kas imitē to cilvēka pēdas formu. Šī, piemēram, ir 13. gadsimta, 14., 15., 16. gadsimta apavu modeļiem liesta vēstures atradumiem izgatavota jauna. Ja tā liesta ir tā kā tajā formā, kā bija arī agrāk, tad tas apavs arī izskatās tā, kā tas bija agrāk. Tad tālāk veido to piegriesni, un, piemēram, redz, kur ir piegriesnes šīm sarkanajām šnābeļkurpēm. Tā ir tā zolīte, un šeit ir, redz, kur virsējos daļas piegriesnes. Pēc tam šo papīru piegriesni liek uz ādas un izgriež ārā ar vīles rezervi pa pārējo malu. Un šuj! Tas ir ļoti svarīgi, ka mēģināt taisīt ar tiem tādu veidu instrumentiem, ar kādiem taisīt tajā laikā. Jo tad tu saproti, izproti, kāpēc man tam arheoloģiskam izrakumam ir te caurumi tik milzīgi. Vai tur tādā formā. Šitie ir zirga astrijā. Te pievirpina klāt diegu. Diegam galu šitā tā kā noskrāpē, noplānina. Līdz brīdim, kad es viņu dabūnu šitādu te smailu. Tad viņu savasko. Ieliek starp to dakšiņu un virpinu. Un iedomājies, un tad beigās tā ir tikai tā vienkārši šuva kurpē, kuru daudzi no mums vispār nenovērtē. Un iedomājies, šādiem te instrumentiem un materiālu pielietojumiem ir strādājuši meistari gadsimtiem ilgi. Diega galā man ir astras, adata. Bet kas tas ir par gadsimtu? Kas tas ir par laiku? Šis konkrētais ir laiks no 13. līdz 15. gadsimtam, kur ļoti tipisks ir šī te smēlā purna dizains, ja šodien mēs to saucam. Tas tā piegriezniņa, tas veids. Un tas ir saistīts ļoti ar to, kāda ir vispār pasaulē, gan mākslā, gan arhitektūrā, gotika šī gadījumā. Piemēram, kur viss sniedzās uz augšu, slaidi, tādi silueti. Tās ir tādas, kopējās tādas tendences. Un līdz ar to arī tās modas tendences apaviem un apģērbam. Šīs te vilks kāds seriāla varonis Igaunijā. Ir seriāli un ir kaut kādi. Jā, ir seriāls, piemēram, tad ir ne tikai Latvijā ir tie muzeji, ir, piemēram, 18. gadsimta sieviešu kurpes uz papēdīt no auduma. Un vīriešu zābaks, jātnieku zābaks es taisīju, piemēram, Trakipilī, Lietuvā. Tu esi dāma, kurai mājās ir ļoti daudz augsti ieroči. Jā. Ko tu atpūši, ne? Jā. Es pat reizēm viņus slēpju, jo nerādu atklāti. Ar pusmēnesi maz griežu ādu šādā te veidā no augšas piespiežot. Jo āda ir mīksta, elastīga, un ja viņi griež, piemēram, šādi, viņi stiepjās un var tur kaut kas nogriezties ne tā kā vajag. Šis te, piemēram, ir
ar ko nokantē maliņu, tā pārākās maliņu, un lai viņi ir kuši tā te var smuki uztaisīt, tā, saucamā rundīt uztaisīt, norundēt. Ar to, piemēram, iespiežu caurumiņu, tādus punktiņus, un tad izvēlās, cik lielu soli, kas tā kāds marķierīts. Lai tu vari izšūt vienā. Piemēram, jā. Zini, man liekas, šī epizode mainīs uz visiem laikiem to, kā mēs skatāmies uz saviem šodienas apaviem. Jā. Uzreiz man tagad gribas pirmkārt pamērīt visus tavus, otrkārt aizbraukt un izpētīt savējos. Ļoti radošs darbs. Šis ir ne tikai tehnisks, bet ļoti radošs. Piekrītu. Es palieku Liepājā. Mācīties baigi patīk. Cik forši. Es ļoti Liepājā. priecātos par savu par mācekli, ja man būtu māceklis. Tā.